Bijušais Jēkabpils, tagadējais Austrumzemgales policijas iecirkņa priekšnieks Rolands Bērziņš zaudēs amatu, lai gan pārbaude par policijas rīcību sievietes slepkavas Leona Rusiņa meklēšanā un draudu novēršanā turpinās. Valsts policijas priekšnieks jau pieņēmis pirmos lēmumus par amatpersonu atbildību. Tieši vēlme visu risināt pašiem uz vietas, nevis par radušo situāciju ziņot vadībai un lūgt papildu spēkus, Bērziņam maksās iecirkņa priekšnieka amatu. Tā šodien paziņoja valsts policijas priekšnieks. Šajā situācijā viņa rīcība nebija pietiekama un attiecīgi arī šī atbildība viennozīmīgi ir jāuzņemās kā vadītājam. Ir īpaši ņemot vērā par to, ka mēģināja risināt lokāli, nevirzot jautājumu reģionālā un centrālā līmenī. Viņš zaudēs amatu, ar to ir jārēķinās, atbildība ir jāseko, bet arī skatīsimies, protams, kāda būs dienas pārbaudes, dienas izmeklēšanas rezultāti, arī citu iesaistītu amatpersonu. Pārbaude notiek arī prokuratūrā, jo uzraugošo prokuroru nogalinātās advokāta bija personīgi lūgusi iesaistīties. Savukārt organizācija Marta, kas rehabilitē cietušās sievietes, pieprasa izveidot darba grupu. Tajā varētu regulāri apmainīties ar informāciju, lai šādi gadījumi tiktu pamanīti un novērsti.